populārākais albums, ko tu esi producējis, bez šābām ir Gačo, otrais studijas albums 2009. Gadā, kas iznāca, kur tu esi tātad vairumā 13 no 18 kompozīciju mūzikas autors, un arī 15 no 18 gabaliem ir ierakstīti jūsu Do studijā, kas laikam vienu brīdi vēl saucās arī Do Beat studijā. Do Beat studija, nu viņai pat īsti nebija nosaukuma. Tad vēl nebija Do studija, tad bija vienkārši studija, kurā darbojās Do Beat. Do Beat ir mani beati. Kā tapa šis albums? Oi, tas albums, man liekas, tapa visu mūsu ar gatu pazīšanas laiku no 99. Gada, bet no reāli mēs studijā iegājām 2008. Gadā, jā. Gats Irba albumā bez tevis producējuši, viņi ir arī Marats un Rasels. Kā jūs sastrādājāties visi trīs šīs plats ietvaros? Tas bija visus gatiņi, es tur nelīdu. Viņš šo tad gribēja bišķi, nu arī daudzveidību nedaudz iekšā tajā visā. Viņš zina, ko es varu uztaisīt, un viņš to daļu albuma viņš atvēl Do beatiem, jo viņš pazīst tos beats, un viņš zina, kā viņš viņiem var uzskaitīt, kāda viņos ir noskaņa. Un tur vairāk jau akal bija kaut kas pavisam, pavisam cits, nu paklausoties var just. Tur ir klubs, tur ir tēmas arī tādas, bišķiņ jēlāks varbūt. Gačo ir uzskatāms par Latvijā jauna žanra, elektrohipa, jeb elektrohiphop, galveno kultivātoru. Kas ir elektrohips un vai tas ir tas pats, kas elektrohiphop? Tas ir ātrs, viņš ir kustīgs, viņa liela base un skaita repa virs. Tas ir tendēts, protams, uz veco. 80s pirmkārt, tie ir sintiņi, tas ir synthpops, daļēji arī, bet ar house beat pieskaņu. Un tas skaņājums pirmā dziesma priekš viņa un uz tādu virziem varētu būt I Love You Riga.